Ja uzzīmētu vīziju un skaidru plānu, tas būtu apmēram tā kā militārā operācijā iepriekš izstāstīt pretiniekam, kurā pusē būs uzbrukums, ar kādiem spēkiem un kas tur notiks. Jo faktiski visas mūsu reformas, kāpēc viņas ir bijušas nenormāli lēnas? Tāpēc, ka vienmēr ir kāds bijis pret. Jā. Ja mēs gribam sakārtot finanšu plūsmas, tad vienmēr ir kāds, kurš to negrib. Un vienmēr apelē pie bērnu interesēm, nabaga bērni, kā tas tagad būs, šausmas, šausmas. Un līdz ar to bieži vien tā lieta ir vienkārši jādara un jāpaspēj tik daudz soļus izdarīt, kamēr pretinieks mobilizējas, cik daudz tas ir iespējams.